Eurojackpot izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. Pirmais skaitlis 14. Otrais skaitlis 27. Trešais skaitlis 7. Ceturtais skaitlis 23. Un piektais skaitlis 35. Un tagad izlozēsim papildu skaitļus. Pirmais papildu skaitlis ir 3. Un otrais papildu skaitlis 5. Eurojackpot izlozēti šādi skaitļi. 7, 14, 23, 27, 35 un papildu skaitļi 3 un 5. Bet nu ir laiks šīs nedēļas Eurojackpot izlozes rezultātiem. 5 skaitļus, 2 papildu skaitļus šoreiz uzminējuši 5 spēlētāji un viņu laimests ir 18 miljoni eiro. Un šeit arī pārējās laimestu grupas un laimesti. Laimestu uzkrājums nākamajai izlozei 10 miljoni eiro.